noskatīties mūsu amatieru izrādi. Ekstrēmās lauku saimnieces. Sagaidām! Atgūs jau no priekšā pasatājās, kas ir lūs. Oi, kādus mētiņus. Paskatīt, ka četras lokas par saimnieču šovu. Es tos lādzu saimniecus. O, jūs ko lēsat šo atkoprā? O, galvenā laikā. E numurs 6. Alo? O, jā, Ermīne pusvalodze. Jā, es producenta kums. Jā, es piedalījos saimnieču šovai atveses. Neizvedevi, netiku. Ko jūs sakat, būs turpinājums? O, nu filmēsiet pie manis. Labi, kad? Kad? Rīt. Būšu gada, būšu, atā. Oi, tā, nav vasala kaimiņē. Vasala. Oi, nu veikala, tu ma izskrīši pie tevā, ko tu tāda laimēka? Jauna brilgona tiki? Bet kam ir brilgona tiki, protā? Ko tā ļā? Pasaklaus, man nu pošas reikas vaļā. Producenta kungs. Nu, tak tas, kur... Nu, es to saimnīšu, Latviju saimnīšu šovus, kur bija. Nu, ja es tik vēl drusku tā, kad gribēju pīsatēlēt, nu, Natik, nu, man drīški, nu, Natik, un aizgūtu kas. Nu, kai, ka tu var aizmierst? Puši dzerau, nes divi mēneši nādušā. Nu, brīvskai tu to ļokiņam, nu, kai tu nādušu? Nebieņemos tik trokā, puši burciņu vārš aizējiem. Nu, labi, ka tā tik salāti, tik šeikuļi saugā, to nezinu, kai būt izdzēļbaušu. Nu, visi dzēvi ir vasari. Toms vēsti, ka palīdzēju uz devēs darētāju, pītās to vēl vajadzēt. Nu, a ti, nu, moš vienas burciņas triju, ka to visu kutu žālavi. Da, žālavu. Aplasie, nu, visi dzēraunies. Išsianci tomātus ir gurkiešus, ir svaļētus, ir marinātus, ir zaptiņtis, ir kompotēļus. A, vēstu, vēstu. Imūdām bēdnām vēcēšām tu vēdzē visu sagružēt. Kā tu dūmāji? Mašiņas bagažnīku pīlē kā pilnu. Ak, nalēda vēd, nu, padūmājīt. Ja tu kaimiņu Pītera vēd, pajāme pīkami, i tu pīgružē. A, kas tā tu visu tu gružē, tada pīktam stovam ar augšā reigā sanēsē? Nu, hocēt, vidā būt mā šovāk tikusi. O, kāda tu ļaunat minīga? O, kāda ļaunat minīga? Neko atpakaļ nātveļi. Ja tas man vēram švakautus buģēl tuidam izrušin zem to trova, pagulies muguru samai tevi, ne jau tos burčus nazdams. No. Ai, labi, arī tu bēgsim, mēs tegatīs, mēs devamies. Pasaklaus, man būs tagad zvaigžu stunda? Jā. Jā, i filmēšana būs pie mani, i man visus izveidīs jā. Jā, būs turpunējums tam šobam. I reit atbrauc pie mani, tu pasaklaus. Mai, tev lūgums ir. No? Tāpēc kārtīt pēc zirauni. No. Nu, moši kurām vērba aizpagorņu godam esmu tiek sādams ir. Nu, i tad mani šodien vēl vajag. Jedin, kad tas ataisēt jediņus sāsakiertīs, izklēgīs. Tev žiet kūpāk šodien atsāks, ka tā mīrēt padūmā. Tā ir sāksnīs. Hei. Mai, tu vajag, ka vērba aizpagorņu. Tagad pār dūmāt ar golvu un ar tepšā. Es tepšu dūmāt. Nu, tas šovs beidzās, ne? Nu, ir akurācijas pats. Nu, vod redzi. Tā, kad ir reikas kundi jau visu stāvus vasku un kogulus būt. Abakuši. Abakuši. Nu, ir kūtēji mēr pēļ un abējis. Salēsīt. Vod, tas tur ir tavu šova turpinot. Bet tu nabādi, nabādi. Es tā, tu visu iepšu savos mūgos. Tā, ka tu nav uzatraucis, es visu godošu par visu. Melotini, tu būsi tik patiekami labam, ka izminēt, za to mēs paliecēsi. Jedīņi, tā te būs? Oi, ka es izdomošu. A jedīņi? Nu, salas pūņi tiek. Nu, kūna viss aizpārnēju, nu, pogrāvu izskatās varā. Pagaidu, a izklaidē. Izklaidē? Izklaidē, a izklaidē. Ai, labi, nakti nepagulāšu, bet izklaidē sadūmošu. Gan jau kūna viss internetā atrašu. Nu, tad ejam. No.
nu nāc, kur tu palīdzi? Es nāku, nāku! Tā, šeit braucam uz Latgali, pie Ermīnes, paga. Uzvālos! Smieklīgs uzvārds es nevaru. Jā, tik smieklīgs uzvārds, un arī pati viņa tāda, zin, viškiņ paivasa. Te tā, kura vienreiz piedalījās šoku. Jā, producenta kungs, jūs tik labi izdomājāt to šova turpinājumu. Man mājās visi krājumi izbeidzās, visas sēmītes, visi kompatiņi, nu nekā vairs nav ko ēst. Pagājušo reizi viņa saveda, tā kā divu mēneši dzīvojām cepures kuldami. Paskaties pāris kilogramu būšu uzēdis, nu jau krājumi ir galā. Jā, un ziniet, ko producenta kungs, es te atradu viņas anketu, ko viņa rakstīja. Jūs redziet, raksta dzīvusi 1985. Un ko viņa raksta par savu uzvārdu? Precoties es biju vālodze, bet vīru zaudējot paliku pusvālodze. A kur tas vīrs palika? Nu, kur tad tas vīrs? Nu, jā, jūs pie citas aizgāja, nu, pusvālodze, tagad viņa. Nē, nu, šausmes, es nevaru tas lauku naivums. Un tā pusvālodze noticēja, ka viņa tikšana. Viņa lai izkusa aiz laimes, bet paklausies. Tagad jāņem, soma tev ir, vēl paņem somas. Jā, divas mašīnā vēl. Viņa sados mums produktus vēl divus mēnešus varēsim dzīvot cepures kuldē. Paklau, tikai ņem fotoaparātu un filmē, nu lai viņa notiks. Jā. Tikai fi, kaut gan, lai viņa īs sprātīs, diez vai viņa. Nu, kur tad tai no slaukos nu noticēs? Nu, jā. Nu, laikam jau. Brauc, Mēs jūs gaidām dzīvu tādaru zemi. Nu, nu štā. Ja es nervuzēju nāzi, nu jau rakšu slābi. Nu, tu jau gotava? Ai, gotava. Es nervuzēju, es nāveru, es nāzi. Kāpēc tu tā, tu sasēmā uši šāskatā kērba slotiņā, kur tu tādi kautiski lindrēki, ko? Nu, pasarīši, es jūs lasas tu puši? Ai, otīni, aiz tak tādu gobalu vēdā naīlīnu vai ropēcu uz šorpus. Nu, es esmu okājus, vēl Nalī, ņai pa ceļ, es jūs pošu sagaidīšu. Ai, es nepasaukšu, kur mēs vajadzēs. Labā diena, saimenies! Ai, labi, zīmeņi, sveicinājies! Nu, naktāvi, jāņa, bērnīlī! Labā diena, Latgali, zilūs, jāzam, žemī! Labdien! Mēs esam tu vēl, mūs vēlodzēm, man rītos pusīs labokiņam. Mēs jūs gaidījām, a jūs tā negaidīti, a mums, es nezinu kā, producenta kums, mums daudz laika. Mums nav daudz laika, mums ir citi pretendenti. Mums uz dabdu jābrauc, mēs jūs filmējam, tāpēc ķeramies pie lietas tūlī. Nu, tad nākas pagalbi. Jā. Lūdzu, pie galda sēdieties, sakiet, kā man jūs uzreiz uzkodas, vai kā, uz
uzreiz, uzreiz! Uzreiz, uzreiz! Producenta, kungs, bet man ir tāda lieta, ka man palīdzēja kaimiņi nepārīja. Nekas, nekas, nekas. Nekas, jā. Nekas. Nu, tā ir rēdien kartis, bet nu, tad es jau pats uzkodām, labi? Jā. Ejiet pēc uzkodām. Tā, tā. Uzkodāks. Zaļie lukturīši. Kas tas varētu būt? Varbūt tavo kādomā izīpēc. Nē, tas ir kaut kas vienas kleitas, kaut kas uzrunu labās rītas garneles ar vīnogu gabaliņiem. Man no bada tā rūs vēders, es jau pašu lāci apēc. Šausmīgi es gribu. Jā. Es jau steidzos, es jau steidzos, uz ko tas ir gatavas. Jā, jā, jā. O, tas ir gatavas. Labu apetīti, producenta kungs. Paldies! A, kundu tīdevi! Kundi tagad ņem paski vīlu virpēt, es nesaprotu. Reita mūdi firmīnī gūtieši, es veikšam spokmēli un reita dūli. Cīšlam, pīcel augšam, no tad varum ar pīcel, tu pasarīši, kad esi mācis izabūzušīs, kad zāpi lūkuri. A, tu troka! A, tu troka! A, tu troka! Ārprast, es muti izplaucēju. Nē, šitā man sadīt. Tā Ervīne ir prātā jūkuši. Man tas sadīt visas iekšas. Kas tas tāds? Nē, nē, lasam, lasam tālāk. Tā, tā. Oi, pirmais ēdiens, galaktika. Nav, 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 nav. Ir galaktika pirmais. Tas taču... Varbūt pirmās gailenītes zupiņā būs mums saliktas. Cerēsim, ka šī uzkoda bija tikai joks. Tā lai pavairā kuģa sulas, varbūt būs jēra kaulinu zupa. Ne, šito neiedzīs. Nu, kā bija to uzkodām? Nu, tagad būs pirmais ēdiens. Lūdzu. Vara tie. Varbūt uz ciema vēsturi, varbūt pēc tā, pēc tā, pēc tā. Ej, ej pēc otrā ēdienā. A jūs zupu vēl nepagaršojāt? Agaršosim. Paklau. No. Paklau, esat dzies jau kādu nosaukumu, jo esat pīnu ceļša, kas tas teica. Ko tu vērķi sadūmāji? Nu, tak školā tam laicīgi, zibēdām iz galaktikā, te dzīvojam, no? Pīnu ceļā bēdā. No, kādas ir tu? Pīna zupē dīļā. Nu, galaktika, tur miljons kādā, mana zupē nedīkā izraukāt dīļus. Neko. Nu, jau labi, brātus. A ļauti ņem mērī visam, mana tagad ņem uzvaļa būs bērdusīs. Vai es tagad ņem mani nekur dēļus arī nerodēs. I cietu mani izādinos. Tu pateikti savu jūrēt. Pārlodā jau pārlodēs. Kas tas tāds? Es nezinu, izskatās pēc kaut kāda cūku strebjamā, bet šausmīgi ēst gribas. Jāiet vien ir, citādi mūs atšifrēs. Nē, nē, nevar. Otrajā ēdienā Rīgas dāma. Rīgas dāma. Varbūt būs kāda pildīta līdaka. Cerams, ka tas ir kārtīgs cūku cepenis. Oi, man kaut ko aizdomīga sajūta vēderā, bet es gribas vēl priekšmīgāk. Nu, man ar tā jocīgi kaut kā tā. Nu, producenta kungs, nu kā jūs te... Nu, jau... Nu, es jums tagad atnesu otro ēdienu. Latgaliešu nacionālās ēdienas. Labu apetīti. A tāpēc es man nevēt? Nē, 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 nē. Bet jāņem nevēt. A parunu? Nē, tu kā kā iziet? A jūs jau viss kādi gribat filmēt? Kas tā ir? Es gribam kas kādi filmēsiet? Parfilmēsiet. Parfilmēsiet. Kā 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 izklaidē, izklaidē. O, te tā būs, te izklaidē. Ai, stīvra, stīvra, tu te tā kvaiļā sirsti. Atslāka, ļoma, ļoma prieška, uz vīdā vīdām derēs, ko jau, ko jau. Producenta kungs, sievietes pa priekšu. Ai, ir kā vietoni. Ko tevi, kas tevi dūs, ko tevi īs, īs uz acīs. Ai, nabā.
kas kungiem cauri radu. Nav paiksi stundi, kad mēs visu nuskaidrosim. Tu sakā. Tu tāda mīrēga. Nu, konečno. Aš tak zinu, ko es to. Pasaļau, nes mani nepasrašo pietam. Nu, gaidēsim, kad būšu. Ai, producente kungs, man ir labu maizīt, es vēl būtu saldo, tagad producente kungs. Mums vajag kaprunāt. Bet abu tā filmē, tā abu tā mani... Filmē, tā vēl filmē. Mums vajag karunāt. Nu, vai te bītu slikti? Nu, nebija bītu slikti. Mēs jau vajag cenšu, cenšu. Paklau, nekāda šova turpinājuma nebūs. Mēs tik gribējām pārēst. Mēs tūs piemārījām. Nu, vod tā. Tā jau otīlies atcelt. Tās nebūt tā otīlies. Bet jūs taču visu sapratāt ar to savu šausmīgu ēdienu karti, jūs tā mums iznesāt sauri. Tā ne jau es to izdomāju, tā mana kaimiņene Otīlī. Kaimiņene? Nu jā. Iepazīstin ir mūsu. Nāc! Otīlī! Otīlī, Nāču! Jā? Otīlī, tas ir producenta kungs. Un tā ir mana ar izdomu bagātā kaimiņene Otīlija. Kāda sīvē, kāda izdoma? Labdien, kāds prāts? Kāds ir? Vai jūs mūs tiesā nesūdzēsiet? Ai, nesūdzēšu. Pats es vainīgs, bet man iegāja doma. Nu, es tagad veidošu šovu ekstrēmās lauku saimnieks. Jūs būsiet mana pirmā dalība. Es? O, es? Ha, tu varētu straukus mozgot. Apaļ straukus pamozgot. Izkustējušies, esam noskatījušies garšīgo skeču un kā parasti pēc fiziskām nodarbēm un dažādām izklaidēm vēders prasa savu tiesu, vai ne? Tāpēc aicinām visus nogaršot, kas tad mums būs sanācis tai zupā, tā ir skābeņu zupa. Domāju, ka būs ļoti laba mūsu Lilita par to pacentās. Bet gribam jums novēlēt, lai visu uzplaukušo puķu melodijas ar dzimtās puses vasarlaika gaismu jums uzdāvā to brīnumaino ziedu, ko tikai reizi gadā atrast var. Paldies visiem, kas šovakar atnācāt. Paldies folkloras kopai Olūteņš, jauktajam ansamblim Dziedkopai, folkloras kopai Žibatsteņa, Aglonas kultūras centra amatierteātrim un Pobukatai. Un uz tikšanos rīt Aglonas brīvdabas estrādē, kur līgosim visu nakti, bet nu lūdzu pie zupas visi, un paldies!